Tad, ja mēs esam sanākuši uz domas sēdi no jaunievēlētajiem deputātiem. No 15 deputātiem piedalās 14. Ja? Un pirms sākam domas sēdi, es gribu Kandavas novada vēlēšanu komisijas vārdā visus sveikt ar ievēlēšanu. Un Egils Barisa, Latvijas Zaļā partija. Raivis Bērziņš, Nacionāla apvienība visu Latvijai, Tēzemē un Brīvībai LNK. Gunda Cīrule, Latvijas reģiona apvienība. Signe Ezeriņa, Latvijas zemnieku savienība. Romets Fabjančiks no sirds Latvijai. Leonārija Budakovska, Latvijas Guntars Indriksons, Latvijas zemnieku. Inna Jēkabsone, Latvijas Zaļā partija. Pēc Ieģeles, Latvijas zemnieku savienība. Ivārs Lasis, Latvijas zemnieku savienība. Ivārs Marašinskis, Latvijas zemnieku savienība. Inga Priede, Latvijas zaļā partija. Dainis Rozenfelds, mūsu Kaspars Ševčuks, Nacionāla apvienība visu Latvijai, Tēzemēji, Brīvībai, LNK. Un Solvita Zvirgzdiņa, Latvijas reģiona apvienība. Tātad alfabētis kā kārība. Varbūt nedaudz skaidrs pāris par vēlēšanām, kā ir bijis. Ja? Tātad mums vēlētāju sarakstos kopā bija reģistrēti 6875 vēlētāji. Un izsniegtas aploksnes tika 3006. Un tātad atverot urnas tika saskaitīts 3005 aploksnes. Ja? No šīm 3005 aploksnēm aploksnes ar vairākām zīmēm, tātad nederīgas 38 aploksnes bija, ja? 18 tukšas aploksnes, un līdz ar to tātad derīgas vēlēšanas zīmes kopskaits ir 549. Ja? Tas ir par novadu kopā, par iecirkņiem man nesagatavojis jums datus, ja? Bet viņi tātad ir materiālos iesaiņotas tā un aizmumētās materiālos. Ja? Ja kādu jautājumu vēlēšanām esmu gatavs atbildēt, es vairāk īpaši neesmu domājis jūs laiku aizskavēt, ja? Vēlēšanas noritēja mums normāli un raiti, bez pārkāpumiem. Ja? Tas, kas bija vajadzīgs ar Centrālo vēlēšanu komisiju, viss ir izdarīts, materiāli nodoti, materiāli pieņemti. Ja? Tātad mums vai ir kādi jautājumi par vēlēšanām? Nav, jā. Tad tālāk pamatojoties uz likumu par pašvaldībām par 19. pantu 1. un 2. daļu, Kandavas novada tādā darba kārtībā ir jautājums par domas priekšsēdētāju ievēlēšanu un lūdzu deputātiem apstiprināt darba kārtību. Tātad mūsu jautājums ir domas deputāti ievēlēšanas. Kas par šādu darba kārtību lūdzu nobalsojot? Jā. Jā, es skatos, ka ir vienbalsīgi, ja bija tā. Tā mums ir nepieciešams izveidot balsu skaitīšanas komisiju trīs cilvēku sastāvā. Kādi būtu priekšlikumi balsu skaitīšanas komisijai? Es izvirzu Egilu Barisu.
Tātad Egilu Barisu, Gunda Lūdzu. Es izvirzu Solvīdu Zvirgziņu. Solvīdu Zvirgziņu. Es izvirzu Ivaru Lasu. Ivars Lasas, jā. Vai ir vēl kādas kandidatūras? Piedod, Ivaru. Tātad, ja nav vairāk, tātad pārtraucam. Kas ir par šādu vēlēšanu komisijas, valsts skaitīšanas komisijas sastāvu? Lūdzu, nobalsosim. Tātad, es vienu redzu, neceļu roku, divi. Tātad, trīs. Man ir to paturēt vēl. Es šai brīdī redzēju, kas nolaita. Tātad, Ivars Ivils neceļu. Tātad, 12 par un divi, kas atturās? Par sevi tu. Un kas ir pret? 12 pār. Mums neatkurās ir pret, bet nebalso. Ne, no, un divi nebalso. Egils, tāpat jā? Par sevi, jā, nē. Lāmas, kāds. Ai, nebalso, jā. Tātad, ir jūsu uzdevums, tātad, sasaukt savu pirmo sēdi, sadalīt amatus valsts skaitītāji. Lūdzu, jā. Jā, varētu skatīties. Jā, mums jāskat. Bet tu, piemēram, nezini to, nu, tu zini, ka tev nav sūdzības, bet, nu, teiksim, drošības iestādēm, es uzreiz varu pateikt, ir sūdzības pa vēlēšanām. Nu, vēl viens būs, jā. Nu, līdz mani, viņš nav. Nē, nu, man ir. Nē, nu, tas jums zinām. Man arī nav informēzija drošības iestādes un centrāla vēlēšana komisija. Smieklīgi, protams. Kas smieklīgi? Nē, nē, par kādu tēmu, kā rakstību, man tas nāba. Vienkārši apzīmēt. Es kādreiz izstāstīju šodien, nav tā reiz. Anekdota. Bet tas ir priekšvēlēšana. Sastāvdā. Vēl sūdzība tāda būs, ja? Sūdzība būs. Jā, ir liecinieki, ir pierādījumi. Jā, viss tāpēc. Tas ir labi, veselīgi. Tev sūdzību par tev, ka tu vēl man pabeidz to pasvēru. Jā. Es rakstīšu augšā arī. Jā. Un sūdzību ir Ivaram atkal. Nē, nē, iet. Pazuduši par jumtiniem. Bet nē, nu tur galē jau rakstīšu. Jā, galvu gribēju šodien ņemt nost, bet nav kas. Jo es nezinu, mēs jau te spriedam un austēdam arī viedoklus. Mēs gribam, lai paliek par divi zirklus. Negribu tā to laukumu. Jā, jā, protams. Ne, atšķiet, par to kustību divizēm, lai paliek kā bija ar polikliniku. Un caur laukumu jo tagad īstenībā, par to laukumu ir īstenībā. Nu, un tur es skatos, brauc priekšā, atpakaļ. Nav vienu zemību. Bet to stāvokumu nelēmā to tādā gadījumā.
Atstāj, nē, bet atstāj tikai, tikai kolektīvīgs remonts. Vienīgais jau firma kalba, bet viņam cik tad viņam pārkasim, no jā, būt Rīgas firma lākos kalbas. Zini, cik tomēr ir muļķīgi, es tā braucu domāju par to lauku mai. Tā ir rosināt, ka tas būtu jāpaspriež. Jā. Tā būtu jāpaspriež. Nu nav jau. Nē, nu... Nu nav uztaisīt. Nu nav, jā. Neca nav prasa. Nu ko? Tad viņi tā ir viņas vēlme tā ir. Ne jau kā, mēs varam nodrošināt, ka viņa nodrošināt. Ja viņa grib, tad jā, protams. Jā, varēja pa gabalu. Jā. Bet tas ir... Tas ir pavērts. Es nezinu, no ko viņš grib. Nē, viņš ar ko tad arī gatavot? Viņa ir no bigotena vai nē? Kā var gatavot, ka cilvēks nepadalās? Mums par jautājumu savu diezgan dīvā. Tieši tā, nu. Padomu, tu vēl zinās, bet tā sēdā. Ja tu tik jautusi, tad viņš domā, tev iesi labi. Klausies, Ivar, lūdzu, esi tā, apkrāsos riņķi akai, un kā brauc, tagad uzliekuš visu ir apbraucumu, nu to remontu zīmi saucamā. Kas, kam tā akai kukā? Principā, jā. Kas to dar, kas to lietu šķēs? Principā, tas ir, ko šīs akas vienīgās mums ir lietuvēdens kādu akas, lietuvēdens kādu. Pārējās ir komunālajiem dienestām vai Latvijas. Uzlikām pamatoši, kāpēc tas tika darīts un kāpēc viņu vispār netaisa. Tāpēc, kad bija pārādzēts 19 tārkus no aptiekas iebraukt, tieši no turienes, nu vēl bija 2 metri uz šito vaļu. Pēc skolas ievēja to asfaltu, nu jā, un sen, viss tās aks ir jāceļ uz augu. Reiz to remontu. Bet politiskā situācija ir tāda. Jā, tur ir ieliktas, zinu, esmu pamanījis. Rītā ir plānā to restartu. Katrā gadījumā arī ir paredzēts tur un šitam te pie doma. Viņam jāsas rezultāts, tev šo rīt sāks strādāt. Jā, tu jau viņu sāks. Nē, nu kamēr vēl mēs nezinu savādāk vēl mēs. Vai apsavāk? Viņš spiež jau. Ko viņš spiež jau?
izmanto to, tas ir Indriksons. Evo, aks izmanto, lai spiestu uz balsošanu. A vietnieki, kāpēc nav uzrakstījis tikai priekšēdē? Asins kastīt, ja? Kā? Tālāk, citā kastīt. Tas jau ir līmenis, ja? Katram savu kastīt, no telpā nevar vienā mest, nemaz iepšēdē. Es sakau, jāsats. Nē, citu kastīt. Zaļā krāsā. Šito kastīti jau vajadzēja zaļā krāsā. Inga. Jā, es nezinu, kā nešķiet krāsā. Jau mēs runājam, zaļējam jau viegli, ja? Solīju, ka viss būs zaļš, iziet ārā pasties, viss ir zaļš. Jā. Nu, viss ir zaļš, jo tev daba palīdz pilnīgi. Izreizē. Vai, dieņi. Tiesa piedalās. Nu, kā tad? Varbūt runa ne jau šodien, bet citreiz. Nē, nu kā, nu interesē jau. Nē, visi. Es jau ir tikai dabīgi. Protams, tur nav kur. Tur jau nav kur. Tā ir, neinteresē tikai nav. Paredzēts ir. Bija 29, tad tagad 28, nezinu, kāpēc. Nē, tu nopriekš. Jā, tu nopriekš. Jā, tu nopriekš. Tas man nezinu, 26, 27, vienā okūtē. Tas vēl ir 30. Tad es parāds ir atbūt. Bet man liekas, ka 28. Man liekas, tur... Tā ir 4, ne? Bet laikam tā ne? Nē, 29, tas ir 4. 29? Jā, un tam es zinu, ka bet uz 3. Balsu skaitītājs, komisija jāievēlēt. Egils Paris, Sivars Lasis, Solta Zirdziņa. Par balsu skaitītāju komisiju atklāti balsojot ievēlēt. Par komisijas priekšsēdētāju Solta Zirdziņa, komisijas loceklis Ivars Lasis, komisijas loceklis sekretārs Egils Paris. Apakšā paraks. Pēcīgi. Tad bija par čukstāšanas. Tātad balsu skaitīšanas komisija mūs ir izveidota. Varam pārēt pie nākošā procesa jautājuma. Un izvirzīt kandidāts, kandidāts novada dums, priekšsēdētāja amatām. Lūdzu, Indriksons. Es par priekšsēdētāju kandidātu izvirzu Inga Priede. Tātad Inga Priede. Kaut ko tuvāk atteiks, tad vienkārši tāpat pie visa. Nekādi, es pamatoju, kāpēc izvirst, tāpēc es vaicāju, ja? Nē, jā. Labi. Nav pamatojumi, tev ir rakstas. Es par amatu kandidātu priekšsēdētāju amatam izvirzu Signe Ezeriņu. Un, cienījumie deputāti, ja jūs noliekat blakus abu šīs izvirzētās kandidatūras, kur vienā no vienas puses ir augsts morāls princips, ģimeniskums, kā deputāte visās komitejās darbojās pārzina nevalstiskās organizācijas, pārzina, tātad sociālā dienesta darbu, uzņēmēja darbību. Un faktiski arī tā, paņemot tā vērtējumu, viņiem faktiski vienīgais cilvēks, kas var šo raibo deputātu sastāvu sabrot kopā,
Nevis tā, kā to zaļā partija darīja, to viņa šķelšanās uzstājas, bet viņa būtu tas cilvēks, kas var, var šo darbu virzīt uz novada attīstību. Paldies. Vai vēl savu? Es izdzirdu Gunu Cīrulu un piepulsēju tam visam, ko Alfreds teica par Sikni. Es piepulsēju, ka viņa ir vienkārši ļoti gudra gan juridiskos jautājumos, gan es domāju, ka mums novadam varētu nest tiešām vairāk ņemam attīstību. Paldies, Gunda. Es cenāju. Paldies par izrādīto uzticību. Bet tā kā esmu par konservatīvu darbu un zinu, ka es nevaru savākt pietiekam balsu skaitu, es noņemu savu kandidatūru. Jā. Es nekam nav jābalsēju. Noņem, ja? Mēs neizvirzām nevienu kandidatūru, bet izvirzīs tās ir ļoti cienījams kandidatūrs. Atbalstam. Paldies. Vai ir vēl kādi priekšlikumi? Ja nav, tad lūdzu. Balsojam par, par kandidātu izvirzīšanas pārtraukšanu. Kas ir par kandidātu izvirzīšanas pārtraukšanu? Skatos vienbalsīgi, jā? Vienbalsīgi. Tātad tālāk balsu skaitīšanas komisijai ir lūgums ierakstīt vēlēšanu zīmēs Ingu Priedi un Signi Ezeriņu. Tātad mums ir atkal jāizsūdina pārtraukums. Lai var sagatavot vēlēšanu zīmes un varam balsot. Mani viens tās jautājums. Nē, izdarīt pareizi, bet mani lūgums ir divi kandidāti. Kaut kā, kad to nav lietu pielietojuši, bet šī ideja varētu būt īpaša. Ka katru kandidātu tur uzstājās, nu, pirmie 10 soļi vai 12. Nu, tā. Es gribētu, lai paklausītos kandidātus. It kā mēs visi viņus labi zinām, bet vēl labāk, ka ir labi viņus kaut kas īpaši. Tad, jā, uzstāties. Jā, tev ir priekšlikums, man likam jānobalsta par šādu priekšlikumu. Jā, jā. Vai pārējie deputāti ar atbalstu šādu priekšlikumu, kāda deputāta kandidāta? Deputāta atvainojas priekšā dāmas kandidātiem te uzstāties pirmajiem 10 soļiem, kā teicam. Kas ir par šādu priekšlikumu, lai uzstātos? Viens, divi. Vairāk arī nav. Jā, nu, es tikai domāju, tas ir diezgan nožēlojami. Vai kas ir Vienoti, tagad tā nav. Un, es gribētu. Jo tagad šī jautājumā. Tā man nav izrunājušies. Pastāstīt. Jā. Jā, tas gan. Tu to pildo? Glāz, Tā nav uz mājām nešana. Nē, tu teici glās, ka tu biji būdē. Tas ir gāzā. Tagad ir starbrīts, vai dejīgs? Jā, jā. Tas pirms jāierauj. Klasika. Nē, sāņā, protams, viņš bija pasmirdzējis. Viņš dzīvo tur? Jā, mamma dzīvo. Faktiski viņš dzīvo ozo lielē. Bet viņš bija pasmirdzējis, viņš bija vairāk veikalu vadītājs. Viņš jau tev tāds parti. Viņš bija tāds parti, jā. Budžets, to tu zini? To zini, jā.
Pierādījās, ka mācītājs pie šī galva neuzsēdē. Zini, nesu. Es saprotu, viņš politiski, bet mācītājs un politika, viņš pilni neiet kopā. Viņš aizstāvēja savus partijas intereses zemnieku. Ja? Skaidrs, ka viņam jārunā tā. Nevis tā, kā varbūt kā mācītājs. Draudz. Viņš tāds aktīvs Nē, nu mēs viņu paņēmām. Es jau vainīgs, es paņēmu savu sarakstu. Es mums tiem uzklācējos, bet vienreiz mācinās arī būs visi. Sarakstu nav pat pie galva. Un, ka viņš nāca, visu, ko viņam vajadzēja, labāko mobilu, dzīvokli remontu. Jā. Tad baigi mašīnu. Jā, jā. Deputāta, jā, jā. Jā, jā. Nu, ka mācītāji, es domāju, ka vien. Bet beigs bija smagi. Tas ir blaks pārtas? Pareizi, nu. Jā, jā. Mm-hmm. Mājā viņam izremontēja pirms tam. Tad tas kaps stāvēja baigi ilgi rekopts. Viņam atgādināja, ka tantu, ka man mamma skolas biedē. Bērē, man tur neviena īsti neaicināja. Bet tas pie māks remontēt. Normāls čeks. Tas ir viņa raksts? Tas ir ieslēgts. Oj, ko labi. Tas ir tēvs. Sāries pahlā. Kārklās, no. Es kā kurzemnieks, kas sāšu lielīties, tas nu, būs labi. Ja kurzemnieki lielās, jā? Šot. Tas ir nevis lielās, bet dižojās. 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 Kurzemniekam ir dižjūra. Kurzemnieks ir no dižās zemes. Jā, un tajā galā mūs tā arī uzskata. Jā. Jūs tur vajag lepnē. Viņi iesaka, kā dižojās, viņi lepnē. Un tad, kad Latgaļi pie mums atbrauc, tad viņi saka, nevar būt, ka jūs tik smaidīgi. Es tā kā duncīgi no mugarpūs. Bet ir atšķirības. Man ir daudz nācies būt tajā pusē. Un ir starp mums atšķirība. Ir, protams. Un pat izteikt diezgan. Arī starp pašvaldības vadītēm. Ja mums liekas, ka tā nevar, tad viņi šausmīgi vienu priekšnieku. Ja ministrs saka tā, tad ir beidz. Viņš zina, ko viņš saka. Es jau saku, nu beidz. Tev nav vienas, tikai ministrs. Un viņi viens otru ļoti vēl karjerās Rīgā. Jūs paskatīties, gan sociālās maigā, bet tās arobījums priekšā, tas Zikmats, vienīgais kurzemnieks, kas bija. Pārējie visi. Viņi vēlk viens otru baigi. Kurzemnieki, jā, kurzemnieki.
Tad mēs viņu zemlē. Uzemnieku, lai būtu paši, gāja nevienu. Jā. arī tāda niansa ir. Tur zemnieki baigi vēl. Bet ir prieks, kad atbrauc kāds, jā, kas saka, ka domā, ka Kurzemē neviens ar viņu nerunās un izrādās, ka runā. Jā, ir ļoti. Ir cilvēki tā, kad iebrauc, jā, ka viņiem liekas, nu, te jau, nu, viss. Un tad es vienmēr pažastu no savas mājas, es saku, nu, tad pabrauciet uz Ventspili, ka tie lielie žogi. jā, bet viņi tādās viņā ļoti runā. Viņam var izrunāties vienreiz mūdzā veikalā, aizlūdzu tur zilup tādu veikalā ieiem, un viņš saka, nu, es nopēļu tēsu, mēs ar dēlu braucam, domājam, pat ceļu uzēt visu. Nu, nav ko tur. Viņi paņem rūtiņu, būtnīcu izklēšu ar, un to desti ir. Es teicu, kā būtnīcu un tādu maksā, viņi saka, ciet viņi, diezgan viegli tīrās, viņi saka man. Nopietni viņi stāst, es teicu, ja mums to darīt, nu, kuriem jūs ir? Es teicu, mēs ar to desti un arī pa galda būt no kāda. Nu, kuriem jūs nav no Kurzemes? es saku, jā, galda būt. nu, jā, viņi saka, ko darbs, viņi saka, te veikalā tur. Viņi saka, nav, ja mums to darīt. Nu, teiksim tā, no tā pierobeža un tā, nu, viņš tā, viņi atklās runā. Mums otrā neviens tāds šokolādes uzmētēji, bet viņi tā domā, ka te ir. Lai pamatot. Es saprotu, ir sagatavotas vēlēšanas zīmes, jā? Jā. Jūs nosīs ir klases. Jā, mums ieņēmē deputāti, pirms mēs vēlēšanas zīmes, es gribētu jums atkārtot paskaidrot. Ienosat lūdzu zem kabulīmas apakšā, kas ir rakstīts, tādā redzot nosa deputāts aizpildu vēlēšanas zīmi, izdarot atzīmi X, vēlēzot atkārtot X, nevis krustiņš, jā, bet X zīmi. Pretī katri kandidātu vārdam, uzvārdam vienā lodziņā, par, lai pret. Par nedēļīgi tiek uzskatīt vēlēšanas zīmi, kurā par vairākiem amatu kandidātiem izdarīt atzīmi par, par kādu kandidātu vienlaiks atzīmēt atbildi par un pret, par kādu kandidātu nav atzīmēt atbildi par vai pret, nav zīme parakstīta, vēlēšana zīme ir atstāta negrozīta, un nav saprotam deputāti izteikt tādu gribu, tas es vēlreiz stāstu. Jau pieļem X zīme, krustiņš šeit nevārt, un zāk un X zīme. Paldies, Lūdzu. Es pirms jāparāks, jā. Obligāti. Atkal.
skatoties, viņam tāpat kā tev jau sāk jukt. Mātereši jukt, tas bija pirmajos gados. Jā, tagad jau vairs ne. Nē. Tieši tā, tu piedomā. Es ar lopiņiem. Tu ir ekskursi. Es ar ekskursi vadītāji kīķi palīdz. To pird. Kopā ar lopiņiem. Kopā ar lopiņiem pird. Labi, labi, Alfred. Nākošās, otrā kārta. Tad var pieteikt. Ir atšķirība. Taisnība jau arī. Nevar būt mazāk. Tieši tā. Vietnieki var, vietnieki ar vairākumu. Nē, vietniekam tieši tas pats. Tas pats? Es domāju, nē. Tieši tā, tu domā? Man liekas, kā tas ir? Ar balstu likumu. Ar balstu likumu. Ar balstu likumu. Ar balstu likumu. Jā. Tā bija malētas, ka tā pat. Kur ir jurists? Mums ir jurists. Kur ir jurists? Tiešām man ir vaļā tas pašas likums par pašvaldībā. Doma, otra daļa, dome, priekšsēdētāja vietnieki ievēlē ar klātesošo domas deputātu balsu vairākumu. Ievērojot šā likuma 9. Pantā 5. un 6. daļas noteikums. Ja? Noteikums. Tā, tas ir par to. 5. un 6. daļa. Ja? Tas ir 1, 2, 3, 4, 5.
nu te rakstīts tā, ja neviens no kandidātiem nesaņem nepieciešamo balsu vairākumu pirmajā kārtā, tiek rīkots atkārtot balsošanu par tiem diviem kandidātiem, kur saņēmuši vairāk balsu. Nu, te ir laikam, ka vairāk kandidāti. Ja? Ievēlēts ir tas kandidāts, kurš saņēmis ievēlēšanai nepieciešamo balsu skaitu. Ja arī otrajā kārtā neviens no kandidātiem nav saņēmis ievēlēšanai nepieciešamo balsu vairākumu, tiek rīkota balsošana par to kandidātu, kurš otrajā kārtā saņēmis visvairāk balsu. Ja neviens no kandidātiem trešajā kārtā nav saņēmis ievēlēšanai nepieciešamo balsu skaitu, tiek rīkots jauns domas priekšsēdētāju vēlēšanas. Tas ir pa priekšsēdētājiem. Un tas arī uz to kandidātu, droši vien, kas tas pats ir. Tas uzvietnieks, tas pats varētu būt. Un domas priekšsēdētājs ir ievēlēts, ja kandidāts saņems vairāk nekā pusi no ievēlēto deputātu balsu. Ja? Tas ir priekšsēdētājs. Astoņi jābūt. Tas ir priekšsēdētājs. Vietnieks ir no klātesošo vairāk nekā pusi. Tā ir tā šķīruma, jā. Rendā jau bija divas tās vēlēšanas iepriekš, kad nevarēja laikam. Jā, tev taisnība, nevarēja un bija jaunas vēlēšanas, vispār ir vēlēšanas, ne jau amat vēlēšanas. Jā, jā, jā. Tur bija noteikts, 20 dienu laikā mums ir jātiek skaidrīt. Jā, ja 20 tāpēc, ka nevarēja divas vēlēšanas, tas tur nevar vienāties. Centrāla vēlēšanas komisija nosaka, ko darīt tā. Tikā 2 mēneši, do 2 mēneši, to ir jauns vēlēšanas. Tā bija rendā, to, ko Gunders tā. Tu to kūdu spuru nevarēs satelīt. Tās ir moņi vajadz. Atkal izdevumi. Kāds nav atkāds, pats vajadz. Nu jā. Nu jā. Pazūt kūdu spurus. Tagad tukums ir beidz savs viss, ko tu zini, kā rezultāt? Tukums? Jā. Ēriks ir. Ēriks, jā. Bet kā? Ārvas ir vietnieks. Ā, Dritis? Dritis, arī. Tu? Nu, labi. Mans kolēģis pa bumbu. Kāpēc talsos ir varīs? Tas šitā izdomā. Mums jau labi būs vairāk šodien. Jā, tā grib, tā grib, tā grib savs mūs. Gundars negrib, bet es grib. Viņš grib vienvietnieku, es grib divus. Ļoti labi. Tas bija priekšnieku četri vietnieku. Nu, jau nav. Strādā, tas īkot. Jā, kurš vēl? Šta? Brīvprātīgi. Brīvprātīgi, jā. Brīvprātīgi, jā. Brīvprātīgi, būs mašīna. Helikopters nav? Mašiņa tev interesē ļoti. Golfiņš. Nē, viņam kāds tas te ekskavātors. Viņš brauks uz tukku par ekskavātors. Jā, tā ir priekšnieki. Ā, nē, tukku. Labāk tāds noderīgs. Tad jau labāk riteni iedot, būs izmaz sportiski. Mopēdi ar motoriņu tādu. Jā, ir ļoti labi riteni. Kā nelabies motori nevar. Tik naps jau nav, ka es kalnā nevarētu uzmīties. Nu, ja tev 25 reizes vajadzētu, nebūs, kas strādā. Jau kā vietnieks būs, tu redzēs, tev visi apturēs, lūdzu, vai tu nevajag pavest vai ko. Tiešām nav noguža. Nesmējies, es esmu, kad... No rādu, piemēram, iet uz mājām. Vēl nevienu reizi es nav atnācis. Es esmu redz, kad eju, bet, nu,
nevienu reizi vēl nav satnācis, ka kāds neapstāvās. Jā, tur es tevi pilnīgi piekrītis. Jā, tas ir mīļi, bet tas arī ir nemīļi. Tad, kad tu ir priekšēties, tad tev tā apstājas, kamēr tu priekšnieks. Tad tu nebūsi. Tu vari būt, ka tev aizbauks garam, pat nepaskatīsies tālos, kāds kāds pūtis. Cik tas ir briesnīgi? To izjūtīs tie, kas ir bijuši. Man te nav jāstāst to. Es to izjūtu, ir tik šausmīgi bieži, ka man pilnīgi kauns tā cilvēka ir šiet pie uz otru pusi, lai nebūtu jāsveicis. Es tev skutu mūsu, ko es tev slikti izdienu, lai nebūtu jāsveicis. Nu, es stāstu no dzīves. Tā ir. Tad tas priekšā tā ir liktenis tāds. Kamēr tu esi te galva galā tik vēl? Es sevišķi uz jubilēru, ziedus, nestam krēslam, ne ar tevi. Es teicu, ja man ievēlēties nolikt krēsli tur koridorā, lai nāk un liek. Pats aizbraukt prom. Jā, es tā atdaugtu. Diemžēl skumi. Ko darīs? Nu tā viši? Nu. Viši. Tev, Dīci, jūs labāk. Tev vienmēr sveicu, un tu ir komisijas. Jā, tu vari pastāst, cik vēl, jo tu esi komisijas priekšēdēs. Nevar atcerties? Es zinu, no kura gadus. Jā, nu, vat tas ir. Es esmu paskaitījis, cik domas priekšēdēs, tā ir ievēlēta. Jā. No. Tā kā skatu 5, ko saka. 5, jā, tev. 5 sekretāriem, vai 6, kas strādājas kopā esmu. Jā. Nu, kurā gadā tu sāk? 89. Pie satnāca apmeklēju skandalu. Ā. Ja bija no 80. Pagad, tu biji no Zemītes atnācu skandalu? No Zemītes atnācu. Nē, nu, tu jau kandidēji viskola pa direktoru. A galviņu, ne? Jā, jā. Nu, jā, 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 ka viņš atnācu konkursu bija. Galviņu. Paliku skolā. Jā, tu paliku skolā. Bet tu, man liekas, pareizi darīt, ne? Es dar niekos nesu bijis. Māju, pusē, mašīni. Māju, pusē, plānās nekās tēvam, kuram bija gada 70. Viņam bija kaut kas pie 70, 75 gadiem sirmati. Man liekas, kādi gadi 10-15 vismaz ir sirmati. Tas vēl ir savādāk. Tas no orientēšanās. Tu par to orientēšanos vajag. To es esmu pamets. Jūnī, jā? Jā, sen jau. Bet Anita, kā mūsu zvaigzni? 13 gadus tas jau. Bunda, zvaigzni. Oi, mums teik baigās meitenes. Grīze vajadzēs. Man arī ar tevi iet. Pēdējās laikas. Ja šitāds meitenes skiet pa pēdējā. Jā, jau te ko kā kā. Man nepatīk nūjos. Man nepatīk nūjos. Pamēģinu. Man jau teica, ka viņš jau vēl nūja. Pats paiet nūjos. Bet es nav redzējis jaunu cilvēku nūjot. Nav laimējies. Un slinki jau tie. Tie skrien. Austiņas ausīs un viss skrien. Jā, tie skrien. Tas ir viens vien apakšā, ne? No. Cik daudz sāpu nav, ne? No. Tā no jauna jau bez nūja vēl vajag. No. Nē, bez nūja, bet ar austiņām. Bet ar austiņām. Jā. Ar austiņām. To netirdē. Mums šeit tagad būs izbraukuma sēdes, mēs varam nojūt uz to vietu. Kandos vai viss uz zemi, piemēram, nepatīk. Aicīgi es nojūju. Ja nojūju pēc tevi, viedzē pienu, kā uz mūsu akalt. Un te rastos ideja, ka tomēr tu ceļu vajadzētu noasfaltēt. Jā, kaut kas jādara, vai ir putrikā. Akmeņu sit pa kājām, nevar jāmaina kaut kas. Jāgrāk akmeņu. Nevar grāna bērt, ja bez smilts. Trakums, trakums. Vai te šodien saiet, ka kaut kur būs, neviens jau neatbaldies došiem? Nu, gan jau būs. Nāriņā. Kā, Rozenfelds jau aicināja? Aicināja uz Nāriņā. Neviens neatbrauks.
Nē, tu jau pats atur nebija. Nebija. Es pa šeit no šeit centos, tur ja tu vēl nebija. Nu, ko tad es tur gaidīju, ka tas viens pats? Es tevi jau... Tev jau alus negaršo. Tā. Alus negaršo? Kuram? Jā. Varam? Es nobraucam gaidī, sāk raudāt un tagad braucu pro. Aizvirāli. Man tiks tik daudz negribas viņu dzēt. Jā, viņš nav labs daudz. Tas tas. Es nekad viņu daudz nedzēju. Kāda tie vācieši, viņi tādā baig daudz? Tie dzēr, ka vēl to vācieši. Ko tad? Vācieši. Tā kā Gruziņa vīns, teiksim, viņa ūdens vietā. Krievam šnabs. Ūdens vietā. mums ir viss kopā, ja? Jā. Nē, mēs sākam ar šampāni, bet ar to krievu dzērienu. Viņa saka slikt. Un uz skaitā, ka daudz kļūdus ir. Ej, ko? Nevar atkal saskaitīt. 15 krustiņus. Es brīnu. 14, jā. Tā. 14 krustiņus nevar saskaitīt. Es domāju, ka komisija kaujās krustiņus. Tā, izskatās. Nā. Gan jau nekaujās. A kā jūs taču neatbraucat to reizi? Kur? Nu, ko mēs teicam, nobraukt lejā. Tu šo pats nebija? Kā tu esi? Mēs ar divi. Vēj. Paņēmām divus. Sākumu tam. Maizītes paņēmām. Maizītes. Tur ir tikai svējuši kaut kaut, ne? Man liekas, ka bija tu svējuši. Karsts bija. Nē, kāds bija pēdējo reizes, bet iepriekš reizes, tad mēs... Mēs esam vēl. Jā, tā. Piekdienu. Runāt. Tu zini, ka tas viens kāds ir. Tas viens kāds ir. Ja otrs, tad ne. Tad jau ne. Tad jācer mašīnu pie žodas. Jā, jā. Jāzvod kādam, lai daudz pakaļ. Kaut kādu podu. Kaut kādu podu jau ir, jā. Nē, es nedrīkst tevi. Es kādu komisiju, lai darbos. Viņi noteikti pārrakstos. Pārrakstos biļetē. Pārraksti jau tur arī. Jā. Un Ivars jau tur skatās. Ivars jau jurists. Tad tieši būs tā, kas pateiks, ka nedrīkst pārrakstot. Viņa visu uzticību viņa. Nē, ir jau kā, ir jau, teiksim, ja tev es ritīgi kļūdījies pirms nolasīšanas, tev var pateikt, ja, un tad tev it kā jāļauj vēl reiz to visu darīt, ja tu aizskrien, tad, nu, tagad, nu, kaut ko kļūdu, attupies, ka kļūdies. Bet tad, kad nolasīja, tu esi rezultāt, čau, tev es neko. Tā nevajag. Tad ir pavērā. Tā bija, vai ne, Jānko? Ja kļūdies, nu, piemēram, es kļūdās, es saku, pirms nolasīšanas, es saku, es kļūdies, tie, man vēl ir, nu. Es lasīju, ka tur bija tā. Nu, nolikumā, man liekas, ka tas bija nolikumā. Fui, nu jā, saistu, es noteikti nolikumā. Bet tik līdz nolases jau tad vai es tā? Tā cauri, jā. Jā, laikam varētu būt, es nevaru. Apsties saistu šeit. Jā, es tikai domāju, kā tu tur drīkst iekšā iet. Tur jau mēs nedrīkst iet iekšā pie komisijas. Ne, es, ne jau citā, bet nu, tu nedrīkst neviens iet iekšā. Es jau nesaku, ka tagad es ir kā principā. Un kā tad tu ies iekšā tagad? Tu? Nu, pie, iedomē situāciju. Ja viņam liekas. Nē, nē. Nē, nu, viņi ienāks te. Ā, un tad? Pirms viņi sāk lasīt. Nāk, nāk. Ja kāds gribam pieteikt, es ir ļūdies. Nevar mudināt. Nē, nē, nē. Nevajag ūdeni iedzēt, nevajag. Kandels novada domas priekšsēdētāja atklāta balsošana par vēlēšanu zīmē balsu skaitītāja protokols numur 2 Kandavā 2017. Gada 19. Jūnijā. Balsu skaitītāja komisija šādā sastāvā Solds Zviegzdiņa komisijas priekšsēdētāja, Ivars Lases komisijas loceklis, Egils Barises komisijas loceklis sekretārs. Balsojumā piedalās deputāti Egils Barises,
Reziņš, Cīrule, Ezeriņa, Fabiančiks, Indriksone, Jēkabsone, Ieģevis. Indriksons ievieta vīriec? Indriksone. Tu teici Indriksone? Indriksons, es teicu. Tagad jā. Ieģevis, Lasis, Marašinskis, Riede, Rozenfelds, Tepčuks, Zvirgstiņa. Balsojumā nepiedalās deputāte Budakovska. Katram kandidāts no domas deputātam tiek izdalīta viena vēlēšana zīme. Pašvaldības domas priekšsēdētāji atklātai balsošanai. Komisija konstatēja sakojošo. 13 derīgas vēlēšanas zīmes, viena nederīga vēlēšanas zīme. Man jānolasa tagad katrs atsevišķi, ja? Jā. Tā, deputāta balsojums. Egils Baris par Inga Priede. Raizs Bēziņš par Inga Priede. Gunda Cīrule par Inga Priede. Signe Ezeriņa nederīga vēlēšanu zīme. Romeks Fabiančiks, Signe Ezeriņa, Leonārija Gudakovska nepiedalās. Guntars Indriksons, Inga Priede. Ina Jēkabsone, Inga Priede. Alfrēds Ieģels, Signe Ezeriņa. Ivars Lasis, Signe Ezeriņa. Ivars Marašinskis, Signe Ezeriņa. Inga Priede, Inga Priede. Dainis Rozenfelds, Signe Ezeriņa. Kaspars Cepčuks, Inga Priede. Solita Zvirgzdiņa, Inga Priede. Kandars novada domas deputāta, domas priekšsēdētāja amata kandidāta Signe Ezeriņa nodotu balsu skaits. Par 5 balsis, pret 8 balsis. Kandars novada domas priekšsēdētāja amata kandidāts Inga Priede. Par 8 balsis, pret 5 balsis. Komisijas priekšsēdētājs, komisijas locekļi un komisijas sekretāra locekļi paraksta. Paldies. Pavadojieties uz likumu par pašvaldībām 19. pārta 1. un 3. un 4. daļu, 21. pārta 1. daļas 10. punktu un 40. pārta 4. daļu un balsts skaitītāja protokola numur 2. Domē atklāt balsojot par 8 pret 5, nolēmi Ingu Priedi. Ievēlē deputāti Ingu Priedi par Kandavas novada domas priekšsēdētājs amatā. Ar to arī apspēju. Bet vienā brīdī es netaisos strādāt vienu pati. Es gribu strādāt komandā, kā arī esmu darījusi līdz šim. Līdz šim kopā mums arī partijas ietvaros. Nekad mēs neesam pieņēmuši kaut kādu vienpersonisku lēmumu. Mēs esam strādājuši visu partiju kopā, gan saraksts, gan arī ārpus saraksts visas partijas biedru. Paldies visiem par uzticību. Arī tiem, kas nebalsoja par mani, es ceru, ka viņi strādās ar mani. Ar mums vienā komandā mēs izdiskutēsim visus jautājumus, gan ar administrāciju, gan ar deputātiem. Nebūs tādi nezināmi jautājumi, strādāsim kopā un būsim vienoti, jo mums ir jātrādā savam novadam, nevis paša, kāda sava labuma mērķim. Paldies jums visiem. Un pie viena tad es gribētu arī paziņot, kad mēs sasaucam šodien ārkārtas sēdi pulkstens 17. Kurā paredzams izskatīt orientējuši 7. Daļu kārtības jautājumus. Bet pirms pusstundas laikā kanclējas vadītāji uz e-pastiem nosūtīs informāciju ar lēmumu projektiem un darba kārtību. Jā. Nu, tomēr kāda darba kārtība tā ir paredzēta? Nu, īsumā es vēl... Nu, mēs taču jau visi esam. Tāpēc, ka tu nav vēl līdz galam saskaņot. Ar ko vēl saskaņot? Ar jūsu kanclējas. Nu, nu, jā, jā. Vai jūs nebija jau zināts. Nu. Rezultāts un visu procedūru. Tātad ir plānots, tātad saistošo noteikumu grozījumu. Ne, vietnieku vēlēšanas nebūs? Pirmais jautājums būs saistošo noteikumu grozījumu. Un pēc tam mēs atradām arī dažas neprecizitātes, kas ir nolikumā. Pēc tam būs jā, vietnieku vēlēšanas. Pirms tam? Pēc grozījumiem nolikumā. Un arī parakstu apcikināšanas un vietnieku un ar priekšsēdētājiem. Arī dodams komitejas sastāvu apcikināšanu. Un paziņojums par komitejas sēdēm un domas sēdi jūnija mēnesī. Tas plānos būs 22.
jautājums, es paskatīju arī jau tagad tad, ja šī jautājuma izskatīšanai, kas jums sev komitejas sastāvu priekšlikumajā zemnieku komitejas, kas jums atļauj mums tas salīt? Tas viss ir, mums lūdzu kanclējas patikā, tas nav salīts tā, kā tam tām ir jābūt. Tie, kas bija salīt vēlēju izteikšu, kas es ierakstīju, to viss varēs patiem mainīt, kur orientēt viņā komitejas. Jā, jā, es nevis priedi, bet ieliks tur, kur katrs... Priedi, ieliks, priedi sasaņoja visiem, tas ir gribēju, mums es piedāvāju aizvarīt, es aizvarīju tā jautājums, tas neinteresē, tāpēc mēs salītām tā, lai noteikti amstādā vienkārši prāvā, kurums to var visu jūdzīt, arī arī tas ir bijis iepriekš, deputāti brīvi var izlaikt savu vēl, kurā komitējot vienkārši. Tā kā ko jūs varēsiet izlaikt ārkārtas sēdā? Paldies par uzmanību.